Mason dumri giymeler, Mason simuz behasın, bağımsa, marka. Şey tezadın bağımsa yaşı, dolmayın, maya, tamı. Rauz da tarif bağımız, mazengiz. Asana virtuvē ir smukas vietas, kur varētu būt plauktiņi, bet nav plauktiņi. Tāpēc mēs viņu uztaisīsim pārsteigumu un uztaisīsim pašus plauktiņus. Hasans atveda no tūkstnešu fosīlijas bērniem. Pastaigājoties pa tirgu, mums ļoti bieži ir followers. Normāls milšvēr. Viņi dedzina kaut kādu elektrības vēl. Mēs gatavējamies futbolu. Mums saka vada. Kāpēc viņi kar, kāpēc viņi karstē? Tika vada. Oh, no! Pusfinālu mazliet pieticīgāk skatīsimies. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Arta! Happy birthday to you! Yeah! Thank you! Šodien dodamies uz, laikam jau centrālo notikumu, visu Marokas ceļojuma laikā, uz tūkstnešu apciemojumu. Mēs ar Sarčiku dosimies pārgājumiem ar kamieļiem, Arta mazliet pažēlās kamieļus un kopā ar Audžī brauk ar kvadratikliem. Vispirms Hasans, šis gan būs cits Hasans, viņš mums mazliet ievedīs tūkstnesī ar savu 4x4, jo paši ar savu busiņu mēs tur īsti netiekam. Te cilvēki meklē fosīlijas, mēs tam pārdod turistiem. Čau! Mhm. Pavisam maziņš. Dateļu sīrups, šī ir visgaršīgākā lieta pasaulē. Džeki šodien remontēs drizētā vartošu pēdējais apmeklētājs. Šāds viņš izstāst pirms tam. Tagad umrši tāds tā īsmetājums. Arī, ja gribi. Aizie. Mēs kā mamma iet.
Čau, čau! Wow! Šis ir uztaisīts teltī tūkstnešu vidū. Tepat ir gaisma un to, to liet siltais ūdens. Kurš taisa kaut ko tādu tūkstnešu vidū? Ar tiec ašmat. Go, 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 go! Es tev pieturēšu rociņu, labi? Šogad Marokā pa visām upēm var pastaigāties. Šis, kas izskatās pēc ceļa, ir upe. Atlases ir pilns ar šitām vecajām māla mājiņām. Šis ir visaugstākais un arī augstākais Marokas ciems. Te pa nakti nav nekas no Āfrikas klimata. Un šodien mēģināsim sameklēt diezgan labi noslēpto Akhiano salu. Sniega bumbu. Man liekas nesanāks, kas mēs var mēģināt. Ledus? Jā. Dzīļa bedra, jā? Tas tik ir celiņš. Drošs celiņš. Tur nevarēja nekur iekrist, tēc jau tur bija. Stand, stand. Šeit izskatās diezgan ūdenīgi. Kā mēs ar tiksim? Nebūt atpūs nolat lejā un sārviņam apā. Labi. Kas tie tādi šņūbaujumiem? Kas tie tādi? O, viņi skan. Wow! Kas varētu notikt, ja kojots šitajā vietā ķerst rokā ceļskrēji? Kā tev liekas, Sariņa? Tad viņš noslīdētu lejā pa šito ledu. Jā. Un uzšrūkt viešu šajiem asiņiem kaktusiem. Un beigās ieskrēt vilcienu taurītē. Jā. Thank you.
sāk sadalīties drusiņš. Mēs ejam uz ciedru mežu meklēt pērtiķus. Bruņapuķis čaumā. Resnēs jau izstāst, ka ir paēdzi. Es biju vās viņš atcūr apņājies par tavu grodiņu. Eviņš man ķerās vien rikšēm. Tagad par kādu jūro bīšu. Atot! Jau viņš ir tik stresīgs. Pasties kādu lomu. Viņš domā, vai es kaut ko vērtīgāk neizmēju. Es soma gribu. Oh! Tagad! Varēja redzēt, ka ieraugu banāna te paliek pilnīgi traks. Vienīgā nelaime, ka mums vairs nav pusdienas. Tu kā kaut kā tāpēc tā mērtaki? Jā. Audži beidzot atradas savējos. Ar ko šitie divi jau gatavi pieņemt augus ģimenē. Uztaisīšu mazajiem gultīm. Mazajiem pērtiķiem? Mhm. Ar ko sāriņa viens jau nāk uz tavu gultiņu. Mūsu pēdējā pietura Marokā ir Fezas ādmiņu darbnīcas. Katrs dabū piparmētu, kas būs jāliek zem deguna. Lai tā ne, kad būs ar baigi smirdīgi, Marokā, kas ir piparmētu, vai nesmirdīgi. Viņi mērcē ādas. Nevar uztaisīt visādas ādas jakas. Es tieši iedomājos tikko, nes kā onkuļiem liekās tā smaka, kas tur strādā. We bought them. Just give me 50, really. Oh, you already did buy. This 40? This 40. I have. No more. Tikko atradu Ziemassvētku eglīti. Es jums aizādiet mazākās tagad teļļās. Ziemassvētku sajūtu, protams, nevar nopirkt, bet te nu mēs esam mēģinot to izdarīt. Ja grib īsti egli, 140 eiro. Nu, ej jau šit pakarni. Mazā firmā kumeliņa, jāi pa ceļu pasaciņa. Ātri jāti steidzas viņa, rokā zelta pāteciņa. Jauni neapstājas, zemes vidsū nav te mājas. Līdz ko jaunie sapņi beidzas, viņai projām jāizsteidzas. Ilgi šķiet man projām biju, no es atkār ieraudzīju. Mazā firmā kumeliņa, jāti. Ceļu pasaciņa, sidra būti pakaviņi, zirļu puķu iemauktiņi, pavadātā pērlas